Jaunā konservatīvā partija ir vērsusies Eiropas komisijā un Eiropas investīciju bankā ar lūgumu apturēt dzelzceļa elektrifikācijas projektu līdz saimas vēlēšanām un uzsākt sarunas par to, kā būtu iespējams pārdalīt 347 miljonus eiro dzelzceļa elektrifikācijas projekta naudu citiem projektiem. Mēs piedāvājam sekojošu plānu par 20 miljoniem eiro sakārtot vanšu tiltu, par 10 miljoniem eiro VEF jeb gaisa tiltu un vēl par 10 miljoniem eiro zemitāna tiltu. Lai nedod Dievs neatkārtotos Dženovas traģēdija. Kā pirms nedēļas atzina Būvniecības valsts kontrolas biroja vadītājs Svetlana Mekuškina, Vanšu un Zemitānu tilti ir kritiskā stāvoklī, noteikto deformāciju un dzelzbetona konstrukciju koroziju. 200 miljonu eiro tiks novirzīti jauno pasažieru vilcienu iepirkumam. Tādējādi akcijas sabiedrībai pasažieru vilciens nevajadzēs aizņemties naudu no Komercbankām, lai realizētu šo satiksmes ministra Auguļa gadiem muļļāto projektu. Naudas pārdala var notikt ļoti ātri. Tāpēc mēs solām, ka jau 19. Gada otrajā pusē pierīgā kursēs pirmie jaunie modernie vilcieni. Tas dos iespēju daudziem nomainīt automašīnu un sastrēgumus pret ērtu ikdienas braucienu vilcienā. Vismaz 30 miljonu eiro mēs ieguldīsim, lai sakārtot Jūrmalas šosei un Kārļa Ulmaņa gati. Daudz gadu laikā ir izveidojušās bīstamas rises, kas jau īpaši lietas laikā apdraud satiksmes drošību. Jūrmalas šosei un Kārļa Ulmaņa gatve ir ar vislielāko satiksmes intensitāti Latvijā. Tātad 200 miljonu eiro jauniem pasažieru vilcieniem, 40 miljonu eiro 3 Rīgas tiltu sakārtošanai un 30 miljonu eiro Jūrmalas šosejas un Kārļa Ulmaņa gatves salabošanai. Tas nozīmē, ka pāri paliek aptuveni 75 miljonu eiro dažādiem projektiem Latvijas reģionos. Pēc mana pirmā video es esmu saņēmis nevēlamu uzmanību no viena liela Latvijas dzelzceļa uzņēmuma drošības dienesta. Vēlos uzsvērt. Par spīti mēģinājumiem mani apkusināt, es darīšu visu, lai Latvijas nodokļu maksātāja nav tikt iztērēta liederīgi un gudri.